Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā ierodoties 30 tūkstošiem Ukrainas bēgļu, septiņām valsts pilsētām vajadzētu uzņemt kopumā gandrīz 15 tūkstošus cilvēku, no kuriem vairāk nekā puse būtu jāuzņem Rīgai. Tā paredz šodien valdībā pieņemtie noteikumi par pašvaldībās izmitināmo Ukrainas civiliedzīvotāju skaitu. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Ukraina kopš kara sākuma atstājuši vairāk nekā 4 miljonu cilvēku. Līdz ar to pieauga arī ukraiņu bēgļu skaits, kuri ierodas Latvijā. Iekšlietu ministrija norāda, ka Ukrainas civiliedzīvotāju plūsma ir neprognozējama, taču maksimāli ir jārada apstākļi, lai mazinātu šo cilvēku ciešanas, kā arī nodrošinātu primāro atbalstu izmitināšanu. Visvairāk ir izmitināti Rīgā un pāris lielajās pilsētās, un ļoti maz ir dažās citās pašvaldības. Valdībā pieņemtie noteikumi nosaka, ka pašvaldībās izmitināmo Ukrainas civiliedzīvotāju skaits tiks sadalīts proporcionāli pašvaldību administratīvajās teritorijās deklarēto iedzīvotāju skaitam. Konkrētajā pašvaldībā izmitināmo civiliedzīvotāju sadalījums ir balstīts uz vispārīgu pieņēmumu, ka kopumā jāizmitina līdz 40 tūkstošiem Ukrainas civiliedzīvotāju. Šādā gadījumā no valsts pilsētu pašvaldībām visvairāk bēgļu, 13 tūkstoši, būtu jāuzņem Rīgai. Tikai tajā gadījumā, kad šī kapacitāte un šīs iespējas ir izsmeltas, sāk strādāt šīs sadales regulējums. Gatavojoties vēl lielākam Ukrainas bēgļu pieplūdumam, atbildīgās iestādes sadarbībā ar pašvaldībām meklē iespējas un izmitināšanai pielāgot bijušās skolas, kopmītnes un citas pašvaldībām pieejamas telpas. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.